Paldies, mīļie draugi, kas esat šovakar sanākuši kopā uz mūsu kārtējo vakara sarunu par teoloģiju. Un kā jau jūs to daudz droši vien lasījāt vai dzirdējāt no mūsu kancels un citiem informācijas avotiem, tā tēma, par kuru es vēlētos šovakar dalīties vispirms kādās pārdomās no savas puses un pēc tam pavisam noteikti aicināt mūs arī savstarpēji, pārunāt šo lietu, uzdodot jautājumus, varbūt daloties arī kādās pieredzēs. Saistīsies ar vienu tēmu, kas man pašam kļuva aktuāli, kad es ieraudzīju, ka latviešu valodā ir izdota viena ļoti interesanta un ārzemēs ļoti populāra un slavena autora grāmata. Un es atļaušos viņu pareklamēt, lai gan neviens man nav to lūdzis, bet šovakar es darbošos kā liels reklamētājs šai grāmatai. Šī grāmata ir Olivera Saksa grāmata, kas tā arī saucās halucinācijas. Apakšu izsaks viņai paplašinātas apziņas stāvokļi dziļākai cilvēka izpratnē. Olivera Saksa halucinācijas. Informāciju par to mēs visi varam atrast arī internetu plašumos, un, ja jums būs interesi, jūs varēsiet pienākt un arī šo grāmatu redzēt. Pamudinājums ir tāpēc, ka Olivera Saksa ir ne tikai kāds cilvēks, kurš... ir interesēts par šiem jautājumiem, kādu cilvēku mēdz būt diezgan daudz, kuriem patīk visādas garīgas vīzijas un pieredzes, bet viņš ir akadēmisks cilvēks ar savu, varbūt, īpatnību, sarakstījis vairākas populāras grāmatas, bet nu, pēc savas izglītības un profesionālās piedarības tātad psihiatrs. Un man bija liels pārsteigums, ka šāda grāmata ir iztulkota, jo es šeit Latvijā esmu sastapies ar ļoti daudziem halucināciju paraugiem, ja tā var sacīt, un ļoti daudzām lietām, kuras tiek tiražētas grāmatās, kur ir pavisam noteikti kaut kas ļoti līdzīgs tam, kā šis autors to aprakst, bet kas tiek interpretēts radikāli savādāk. Un man gribējās šovakar uz šīs grāmatas bāzes, ja tā var teikt, šīs tēmas mums celt priekšā un aicināt mūs kopīgi pārdomāt lietas, jo es domāju, ka ik viens cilvēks, kurš ir lasījis Bībeli, Un ik viens cilvēks, kurš ir varbūt lasījis kādus citus garīgus tekstus un autorus, zinās, ka visās garīgajās tradīcijās, arī tā skaitā kristietībā, vienmēr cilvēkiem ir bijušas pazīstamas tādas mistiskas, neparastas, dīvainas parādības un pieredzes. Es domāju, arī daudziem no mums tas ir tīri personiski pazīstams noteiktos brīžos. Bet kā mums pret to attiekties un kādā veidā mums šīs lietas skaidrot un saprast, tas bieži vien ir tas lielais un grūtais jautājums, kur cilvēks sadalās, kā jau teicu, ļoti pretējās nometnēs. Vieniem tas viss ir pilnīgas muļķības, un jebkurš tāds halucinācijas mirklis vai notikums pavisam noteikti norāda uz to, ka tu esi slims, ka tev ir kāda ļoti nopietna problēma, un cilvēki no tā mēdz kautrēties, viņi mēdz par to nestāstīt citiem, jo viņam liekas, ka tad visi padomās, ka ar mani kaut kas nav kārtībā. Un, protams, ir pretējā galējība, kur ir cilvēki, kuriem šādas pieredzes un neparastas vīzijas vai sajūtas ļoti patīk, ja tā drīk sacīt, kuri uzskata, ka tā ir tāda īpašas garīgas apdāvinātības zīme, zīme, ka Dievs varbūt īpašā veidā man ir izraudzījies, lai kādus vēstījumus vai kādas atklāsmes caur mani pasaulē dotu, un ir cilvēki, kuri apzināti meklē šādas garīgās pieredzes. Un es domāju, Olivera Saksa darbs ir viens labs līdzsvarojošs elements tajā. Viņš pats sevi pozicionē, nu, būdams psihiatrijas profesors, kā visnotaļ ateistu, viņš ir jūdu izcelsmes, bet no pats sevi tā tad raksturo kā tādu kluso ateistu, kā viņš saka. Viņš saka, es neeju ne ar vienu karotu, es neesmu nevienam nācis kaut ko pierādīt, kad viņa ticība ir nepareiza, bet viņš mēģina no sava skatu punkta uz šīm lietām paskatīties. Un ja jūs latviešu valodā gribat iedot cilvēkam iespēju norientēties lietās, tad es domāju, līdzās visiem citiem avotiem šī grāmata katrā ziņā ir uzmanības vērta. Bet tātad vispirms dažas pārdomas no manas puses. Un tad, kā jau es sacīju, varbūt jums ir kādi jautājumi, un mēs varam savstarpēji par šiem jautājumiem runāt un dalīties, jo es domāju, tā ir tēma, kas mūs visus kā cilvēkus daudzajādā ziņā interesē. Nu, tātad vēlreiz iesākuma tēzes. Tā pirmā lieta, ko es gribu akcentēt, ir, ka tiešām mēs dzīvojam laikmetā, kurā tāda
pieredze, kuru citi nespēja līdzdalīt, teiksim tā. Viens no veidiem, kā definēt halucināciju, nozīmē, ka tu piedzīvo kaut ko kā īstu, kā reālu, vai tā būtu skaņa, vai tas būtu vizuāls tēls, vai tā būtu kāda sajūta, vai tu kaut ko redzi, vai kaut kas tavā sajūtās notiek, par ko citi savukārt saka, ka tā visa nav. Ja? Tad halucinācija ir ka tu, tāds mirklis, kurā tu piedzīvo kā īstu kaut ko, ko citi neredz, ko citi nepiedzīvo. Mēs dzīvojam laikmetā un sabiedrībā, kurā šīs lietas tiek ļoti negatīvi vērtētas kopumā. Ar šiem dažiem manis pieminētajiem izņēmumiem. Un līdz ar to, kas man patīk pie Olivera Saksa, ir, ka viņš rāda šo lietu tā, ka, protams, ir gadījumi, kad mēs varam pavisam nopietni runāt par cilvēka psihisku saslimšanu. Mēs varam runāt par situāciju, kurā cilvēka iekšējā pasaule ir tik ļoti komplicēta un sarežģīta, ka mēs īsti nesaprotam, ko ar to darīt, un tad mēs bieži vien uzliekam tās lielās un smagās diagnozes, vai ne, kas mums latviešiem ir visas zem viena vārda šizofrēnija, vai ne, kur mēs paliekam apakšā īstenībā diezgan daudzas lietas. Bet, nu, lai par to runā vairāk speciālisti, es šajā ziņā tik labi neorientējos. Bet viņš to nošķir no halucinācijām, kuras, kā viņš to skaidro, nenorāda uz to, ka mēs būtu psihiski slimi cilvēki, ka mums būtu kaut kādas principiālas domāšanas vai uztveres traucējums vai traucējumi, bet viņš saka, ir ļoti daudzas lietas norises mūsu smadzenēs un mūsu dzīvē, kuras daudz situācijas, kuras veicina to, ka mēs šādas neparastas parādības un norises piedzīvojam. Tātad viņš mēģina šajā grāmatā paskatīties uz šo lietu no, kā viņš pats to saka, neiroloģijas viedokļa. Tātad nevis no psihiatrijas viedokļa tādā nozīmē, ka mēs tagad to uztversim kā tādu cilvēka vispārēju psihas slimības stāvokli, bet vairāk no tāda neiroloģiskā, fizioloģiskā varētu teikt viedokļa, kur viņš runā par to, kā dažādi procesi mūsu smadzenēs un vēlreiz teikšu ap mums šādas parādības ļauj mums piedzīvot. Tātad viņš aicina mums domāt tādā virzienā, ka ir ļoti daudz cilvēku. Es nezinu, cik daudz, piemēram, šeit mūsu vidū mēs tādi esam. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri kādā, vismaz kādā dzīves brīdī, kaut ko, ko mēs varētu nosaukt par halucināciju, ir piedzīvojuši. Ļoti daudz tādu cilvēku. Dažiem tas ir vienreiz dzīvē, un viņi tā pabrīnās par to visu, bet veiksmīgi to aizmirst. Ir citi cilvēki, kuriem tas atkārtojas diezgan bieži, līdz ar to tā viņiem ir daudz nopietnāka problēma vai jautājums, teiksim tā. Bet, nu, protams, ir arī cilvēki, kuriem nekad tā īsti nav nācies vismaz līdz šim ar to saskārties. Un interesanti, ka arī šis autors to ļoti uzsver, ka tanī brīdī, kad tu neesi neko no tā piedzīvojis personiski, tu pat nespēji līdz galam novērtēt, kas ir tas fenomens, par kuru mēs šeit runājam. Jo, redziet, atkal neieslīkstot pārāk terminoloģijas niansēs, mēs varam sacīt tā, ka ir lietas, kuras mēs apzīmēsim ar vārdu ilūzija. Tās ir situācijas, kurās tu uztver kaut ko no realitātes, bet viņu uztver izkropļotā, izmainītā veidā. Mēs visi zinām optiskās ilūzijas, vai ne, kur tiek izdotas grāmatas vai internetu plašumos, vai redzēt, kā tavas acis tiek piemānītas, tava uztver tiek piemānīta, tanī brīdī, kad kaut kādos noteiktos izkārtojumos, piemēram, geometriskas figūras vai krāsas tiek sakārtotas. Tātad, respektīvi, tu uztver kaut ko reālu, bet tava uztver dažādu iemeslu dēļ ir nepilnīga. Piemērs no mūsu ikdienas dzīves parasti ir tāds, ka mēs bieži vien pārskatāmies. Ja? Teiksim, nezinu, sēžu es telpā vai kādā citā kontekstā es skatos, paskatos uz palodzi un man pēkšņi liekas, ka tur sēž kaķis. Un pēc mirkļa es paskatos, kāds kaķis tur var sēdēt un es paskatos vēlreiz rūpīgāk ieskatos. Nē, tas ir puķupots, ja? Īstenībā tur nekāda kaķa nav. Tas ir, kas ir ilūzija. Ir kaut kas realitātē, kas provocē mūs to uztvert un mēs to uztveram kļūdaini. Bet halucinācija, kaut kas mazliet cits, tas ir kaut kas, kam nav tāda tieša pamata realitātē.
Tas būtu tā, ka uz, tā, uz tās palodzes nav nekā, jūs saprotat ideju, un ja tur nav pat puķu poda, un es tur vienalga redzu kaķi, nu tad jau mēs varētu būt nonākuši pie tās tēmas, kas mums šovakar ir. Un tātad, Oliver Sacks saka, ka mums visiem, vai vismaz lielai daļai no mums, ir bijušas šādas situācijas, un jautājums ir, ko mēs ar to daram. Viņām ir dažādas gradācijas, viņām ir dažādi... teiksim tā, dažādas raksturīgas iezīmes. Es netaisos to visu pārstāstīt, es jūs sirsnīgi aicinu, ja jums ir interesi par šīm lietām, jūs varat palašīt šo grāmatu, jo viņa ir nepārstāstama viena iemesla dēļ. Viņa lielākumties satur visādus piemērus. Nu, kādas tad visādas lietas un kādos veidos cilvēkos mēdz notikt. Un ziniet, tā ir ļoti laba lieta. Es domāju, tas, ko viņš īstenībā ir mēģinājis ar šo grāmatu panākt, ir nevis uztaisīt mums teoriju, par to, kas ir halucinācijas, kā viņas atšķiras no ilūzijām un tā tālāk. Bet viņš ir vienkārši mums iedevis vienu grāmatu, kuru izlasot, jūs atpazīsiet, ja jums ir tāda vajadzība, savu vai citu cilvēku pārstāstītas pieredzes. Un jūs varēsiet, pateicoties šai grāmatai, diezgan skaidri pateikt vienu svarīgu lietu. Aha, izrādās, ka tā nav lieta, kura būtu tikai man raksturīga, tas nenozīmē, ka ar mani ir pavisam, pavisam slikti. Un ka man tagad ir ar steigu kaut kur jāmēģina saprast, ko lai es ar sevi daru, bet izrādās tā ir lieta, kas ir pazīstama. Tātad, respektīvi, stāsts ir par to, ka mēs visi kā cilvēki, kam ir smadzenes, kam ir dota spēja uztvert realitāti, arī sastopamies ar šīs uztveres kļūdām un īpatnībām. Un mūsu smadzenes ir spējīgas dažādu iemeslu dēļ producēt ļoti īpašus, neparastus, spilgtus stāvokļus un pieredzes, kuras vēlreiz teikšu, mēs uztveram tā, it kā tās būtu no mums neatkarīgas. Un tai pašā laikā mēs viņus uztveram. Viņas mums ir ļoti, bieži vien ļoti spilgtā veidā mūsu apziņā klātesošas. Kā tas ir iespējams? Varētu tā raksturot šo grāmatu, ka cilvēka domāšana var nebūt skarta, viņa spriedumi par realitāti var būt visnotaļ veselīgi, un tai pašā laikā viņš var redzēt, vai dzirdēt, vai sajust kaut ko, par ko pārējie cilvēki šo pieredzi nespēja līdzdalīt. Un saka, tas, ko viņi redz, tas ir kaut kas pavisam cits, vai viņi neredz to, ko mēs redzam. Ja? Tad ir interesanta ideja. Halucinācijas ir iespējams arī psihiski veseliem cilvēkiem. Tas nenozīmē, ka viņi varbūt ir fizioloģiski viss ir veseli, tur ir daudz nianses tajā visā, bet tas nozīmē, ka tava principiālā lieta uztvere ir neskarta, taču, diemžēl, tu esi saskaries ar šādiem te fenomeniem. Kas tad ir halucinācijas pamats? Man kā mācītājiem gribētos uzsvērt vienu interesantu lietu. Ja? Mēs kā cilvēki, kuri ejam garīgo ceļu, kuri apzināmies ļoti bieži sev kā kristīgas cilvēkus, kā garīga ceļa gājējus, mums ir dažkārt ļoti liela problēma nošķirt šādus vai citus mūsu smadzeņu radītus, mūsu psihes radītus fenomenus. No tā, ko mēs varētu saukt, par garīgu pieredzi. Un tas ir mans jājam zirdziņš, ko daudz no jums, kas esat nākuši uz meditācijas vakariem, esat no manis vairāk kā dzirdējuši. Mēs kā cilvēki bieži vien jaucam garīgumu ar to, kas ir neparasts. Ar to, kas ir savāds, ar to, kas pirmā brīdī ir neskaidrs vai grūti izskaidrams. Taču no kristīgā viedokļa mums ir jāsaprot, ka mēs, kā cilvēki, savu garīgumu vai negarīgumu realizējam caur savu attieksmi pret to, kas pasaulē notiek. Caur savu attieksmi pret realitāti. Nevis garīgums nozīmē to, ka mēs šo realitāti vienkārši redzam kaut kā savādāk vai piedzīvojam šajā realitātē kaut ko, ko mēs nevaram izskaidrot. Ja jūs šo vienu punktu, ja es varētu jums viņu iedot līdzi un kārtīgi izstāstīt, es jūtos, ka es esmu ļoti daudz izdarījis. Vēlreiz. Daudziem cilvēkiem liekas, ka garīgums nozīmē, ka es caursitu šo pelēko,
ikdienišķo realitāti, kura man liekas bieži vien grūta un problēma pilna, un es vēlētos šo savu dzīvi, pelēko grūto ikdienišķo dzīvi, kurā man daudz kas neveicās, es viņu vēlētos darīt krāsaināku. Un tad man tāda sajūta ir, ka garīgums nozīmē lūk tieši to, ka tu sāc redzēt kaut ko, ko citi neredz, tu sāc dzirdēt to, ko citi neredz, tu sāc piedzīvot to, ko citi nepiedzīvo. Un jūs esat daudz dzirdējuši, man ļoti interesanti liekas, ka šī grāmata arī izmanto šo vārdu spēli, vai ne par šiem paplašinātajiem apziņas stāvokļiem. Ka mēs lietas redzam vairāk, ka mēs viņas lietas redzam dziļāk. Un daudziem cilvēkiem liekas, ka garīgums ir tieši šī lieta. Spēt redzēt to, ko citi neredz, dzirdēt to, ko citi nedzird, ticēt tam, kam citi netic, uztvert to kā reāli un īsti. Bet no kristīgā viedokļa garīgums ir kaut kas pavisam cits. Un tāpēc mēs šovakar varam ar mierīgu prātu par šīm halucinācijām parunāt, tāpēc, ka mēs skatāmies uz lietām mazliet citādi. Mēs sakam, realitāte ir tāda, kāda viņa ir. Es nesaku, ka kaut viens no mums mēs spējam aptvert visu pasauli tādu, kāda viņa ir. Mēs katrs redzam tikai fragmentus no šīs realitātes. Bet tas, vai tu esi garīgs, no kristīgā vismaz viedokļa, ir saistīts ar tavu attieksmi pret šo realitāti. Pret citiem cilvēkiem, pret sevi, pret pasauli, beigās pret Dievu. Un tas ir kristiešu jautājums, piemēram, vai vesela virkne no tādām praksēm, ar kurām cilvēki mēdz nodarboties, kur viņi, teiksim, attīsta sevī kaut kādas šķietami īpašas spējas, tur, nezinu, strādāt ar kādām enerģijām un tā tālāk, Pieņemsim, iedomājieties, ka kādam cilvēkam tāds būtu nevis halucinācijas, bet īstenība, ka viņam liktos, ka viņš ir spējīgs sevi akumulēt kaut kādas lietas un ietekmēt šo realitāti. Daudziem cilvēkiem liekas, tas ir, kas ir sasniegums. No kristietības viedokļa tas nav nekas. Jūs saprotat man pareizi. Nu, tas ir kaut kas. Tas ir tāpat tās, ka, ja tu iemācies spēlēt klavieres, tad, protams, ir ļoti jauki. Bet tāpēc, ka tu spēlē klavieres, Neviens vēl nevarēs pateikt, vai tu esi vai neesi garīgs cilvēks. Tas, ka tu esi tur spējīgs nostāvēt uz viena pirksta, ja, jo tu esi tur attīstījis sevī kaut kādas īpašas spējas, vēl nenozīmē, ka tu esi garīgs cilvēks. Garīgs cilvēks nozīmēs, ka tad, kad tu esi kontaktā ar citiem cilvēkiem, tad, kad tu esi kontaktā ar šo realitāti, tu spēji būt pret šo realitāti mazāk egoistisks, mazāk sautīgs, mazāk uz sevi centrēts. Tu spēji šo realitāti, kā kristieši teiktu, mazliet vairāk mīlēt, mazliet vairāk pieņemt, mazliet vairāk dalīties ar to, kas tev ir dots. Un tāpēc, piemēram, no visa, ko mēs mācāmies kristīgās baznīcas vēsturē, tieši šī lieta tiek akcentēta kā ļoti svarīga, ka īstenībā garīgums nav saistīts ar tavām pārdabiskajām spējām. Garīgums ir saistīts ar to, kā tu lieto savas spējas. Garīgums ir saistīts ar to, kādā veidā tu izmanto tās iespējas, kas tev ir dotas, dāvinātas vai kuras tu varbūt pats esi attīstījis. Šo lietu es gribētu pašā sākumā skaidri pateikt, tāpēc, ka, ja mēs šo nošķīrumu neveiksim, mums būs dabiska sajūta, ka vēršoties pret halucinācijām vai runājot par virkni halucinācijas veidiem, mēs kaut kā traumatiski vai kaut kā negatīvi izsakamies par pašu garīgumu kā tādu. Ja? Ir tādi cilvēki, kur saka, apmēram tā, ir materiālisti, kuriem ir tāda šī pasaule, vai ne, kur ir iegrimuši šīs pasaules trijās dimensijās, viņi netic nekam, visādas garīgas pieredzes priekš viņiem ir tikai māži un halucinācijas, un tad ir garīgie cilvēki, ja? kuri ir atvērti visām šīm te lietām, kuri tātad to atzīst par īstenību un patiesību. Un tāpēc mans viens no maniem kolēģiem, neteikšu viņu uzvārdu, viņš teica, Indulu, kā tik tu neiecēt savu kājā, tā ka tu paņem šādu tematu, vai ne, runāt par halucinācijām. Jo, nu, ja tu visu saicināsi tagad uz halucinācijām, tas nebūs pārāk labi. Un ja tu pateiksi, ka viss neparastais, ko cilvēki ir piedzīvojuši halucinācijas, tas nebūs labi. Respektīvi, daudziem cilvēkiem ir šī sajūta. Bet tā nav patiesība. Halucinācija, tas ir, ko es gribu šovakar akcentēt, piekrītot šajā gadījumā ļoti Oliveram Saksam. Halucinācija var nebūt psihiska saslimšanas pazīme, un pavisam noteikti tā arī pati par sevi
nav pazīme tam, ka mēs esam īpaši garīgi vai neesam garīgi. Ja mēs šo nošķīrumu priekš sevis izdaram, mums ir atvērts lauks, lai mēs sāktu jautāt, kas tad tur patiesībā notiek un kā mēs to visu varam izskaidrot. Kopējais secinājums no šīs grāmatas, mēģinot saprast, kas tad notiek tad brīdī, kad mums šīs halucinācijas veidojas, ir sekojošs. Ka stāsts ir par to, saka šis autors, nu te jūs varat diskutēt ar viņu, jūs varat oponēt viņam. Stāsts ir par to, ka lielākajā daļā gadījumu šīs halucinācijas veidojas no tā, ka kāda mūsu smadzeņu vai, ja gribat, mūsu dvēseles, mūsu apziņas daļa, sāk uzvesties, nu, ja tā drīkst sacīt, neatkarīgi no pārējās. Un uz kādu īsu brīdi mēs tā kā sadalāmies divās pretējās frontēs, kur no vienas puses mēs turpinam lietas uztvert, mēs turpinam, nu, šķiet skatīties, redzēt, dzirdēt šo pasauli, bet mēs nepamanam, ka kaut kāda daļa no mūsu smadzenēm pati no sevis ģenerē šos tēlus, priekšstatus, bildes, skaņas, sajūtas, kas nu kuram tātad šajā gadījumā ir raksturīgs. Un atkal, nevarot visu pārstāstīt ļoti sīkās detaļās, jūs varat lasīt pie šī un citiem autoriem šos pētījumus par to, kā dažādas smadzeņu daļas, kā dažādas izmaiņas šajās daļās attiecīgi rada atšķirīgas halucinācijas veidus. Piemēram, ja tev ir traumēta viena smadziņa daļa, tad tavas halucinācijas saistīsies ar to, kad ik pa brīdim tev parādās nepazīstamas sejas, nepazīstami cilvēki. Ja tev būs traumēta kāda cita daļa vai būs kāds process citā daļā, tu redzēsi halucinācijas, kas ir līdzīgas kādai filmai, kuru tu redzētu, tātad tur ir vesela virkne, piemēram, kaut kādu notikumu. Kādos citos gadījumos, piemēram, pie tādiem lokāliem, kā viņš to saka, epilepsijas mirkļiem, kur kaut kādas izlādes ir un kairinājumi mūsu smadzenēs, tu vari pēkšņi nonākt savās atmiņās, kur tu ejot pa ielu pēkšņi ieraugi situāciju, kas ir tavā dzīvē bijusi pirms daudziem gadiem, un tev ir sajūta, ka tu esi tur atgriezies ar visām iespējamām maņām un visu, kas tajā brīdī tur ir bijis, un tamlīdzīgi, un tamlīdzīgi. Respektīvi, mūsdienu pētnieki, ķimerējoties tur pa mūsu galvu, ir diezgan daudz ko sapratuši, un lai kā mums tas pirmā brīdī liktos nu, tā ļoti piezemējoši, domājot par cilvēku, patiešām, ja mums pastimulē attiecīgas daļas šķiet, ka mēs varam diezgan lielā mērā jau iepriekš pateikt, ko tas cilvēks tenī brīdī jutīs, un kas ir tas, kas tenī brīdī viņam parādīsies. Ja tātad viņa kopējā hipotēze ir tāda, ka kāda daļa no mūsu smadzeņu procesiem ārēju un iekšēju apstākļu sakritības dēļ nonāk līdz mūsu uztverošajai apziņai kā no mums neatkarīga pieredze, kā šie te uztvērumi, kurus mēs piedzīvojam. Vai ne? Un viņš min daudz izskaidrojumus, kāpēc tas tā varētu būt. Piemēram, viens no tādiem momentiem ir, kas saistās arī ar meditāciju un daudzām citām garīgajām praksēm, ka cilvēks, kurš atrodas, kurš atrodas situācijā, kur kāda no viņa maņām netiek pietiekami stimulēta. Nu, piemēram, cilvēkam, kuram ir grūtības ar redzi, vai cilvēks, kurš nedzird vairs kā agrāk. Vai viņam ir traumēta vēl kāda cita, teiksim, uztveres spēja, tausti vai tamlīdzīgi. Viņa smadzenes, kuras neseņem vairs, teiksim, acu slimības dēļ vai ausu slimības dēļ, neseņem vairs impulsus kā līdz šim, šī smadzeņa daļa, viņš saka, kļūst ārkārtīgi jūtīgi. Viņa tā kā pastiprināt mēģina šos impulsus uztvert, vai ne, kas tagad ir gājuši mazumā. Un rezultātā šīs pārmērīgās aktivitātes dēļ ļoti bieži tieši šajā jomā, tieši šīs maņas jomā, cilvēks piedzīvo šīs neparastās pieredzes. Nu, tas ir slimības gadījums, bet, piemēram, ļoti daudz cilvēki, kā jau teicu, halucinācijas izraisa apzinātā veidā. Piemēram, tā pati meditācija vai dažādas prakses, kur cilvēki
speciāli ierobežo savas maņas, speciāli ilgstoši, piemēram, ir visādi bijuši eksperimenti ilgstoši dzīvot vai atrasties kādā tumsā vai ļoti, ļoti, ļoti izteiktā klusumā, kur mums ir traucēta šī dabiskā lieta uztvere, tas ir drošs ceļš uz to, ka mēs šīs halucinācijas dabūsim. Un atkal, jūs saprotat, kas ir, ko es jūs gribu brīdināt, un es cērtu sev kājā un bez mazākās šaubēnas. Es gribu jums sacīt, ka eksistē ļoti skaidras metodes, un es jums varu iemācīt, jūs gribat. Ļoti skaidras metodes, kā bez jebkādiem tur speciāliem tur narkotiskiem eksperimentiem un sēņu pīpēšanas vai tam līdzīgām lietām, tu vari nonākt pie tā, ka tu sāc redzēt lietas. Tu vari to izdarīt. Tas, atkarībā no tavas veselības, prasīs vairāk vai mazāk laika, bet no tavas dispozīcijas, bet principā to var panākt. Problēma ir tajā, ka kādreiz, kad tu vienreiz to panāc, tas sāk diezgan autonomi un spontāni notikt, vai ne, arī pats no sevis pēc tam. Un tad, kā vienmēr mācītājs starpā, mēs smējamies, ka tās durtiņas atvērti ir vieglāk nekā pēc tam aiztaisīt ciet, vai ne, jo visi mums var tīri labi iemācīt, kā psihas līdzsvaru nograut. Bet kā viņu atjaunot, tas ir daudz sarežģītāks jautājums, un tur bieži vien mēs esam diezgan bezpalīdzīgi. Mēs varam to panākt. Jebkurš cilvēks var to panākt. Un atkal, tāpēc mans brīdinājums. Garīgums, kurš saka, tu sastapsies ar Dievu, tu sastapsies ar garīgo realitāti tad, ja tu sevi nomocīsi. Lai jums vienmēr ir sarkanais signāls. Jo vismaz no mūsu skatu punkta nav nekāda iemesla domāt, ka tad, kad tava psihe ir novājināta ilgstoša nomoda vai ilgstoša kaut kā cita dēļ, ka tad Dievs ar tevi vairāk runā. Es, protams, saprotu, ka ir teorijas, kas tieši tādu hipotēzi izdzied. Teorijas, kuras saka, ka tanī brīdī mēs kaut kā nokratam savas materialistiskās važas, vai ne, un mēs beidzot tiekam vaļā un brīvībā, un mēs sākam uztvert smalkās matērijas. Varbūt, bet vienalga tas ir ļoti īpatnēji. Ja mēs vismaz kā kristīgi cilvēki sakam, ka visu varenais Dievs, kas mūs ir radījis, Viņš ar mums komunicē tikai tad, kad mēs esam jau paguruši, ja, un ka mums jau, teiksim, mūsu psihe jau ir uz izsīkuma robežas, un viņai sāk tiešām daudz, kas notikt autonomi no mums pašiem. Tātad, Oliver Sacks saka, ka halucinācijas nav obligāti zīme, ka tava psihe ir pilnīgi slima. Halucinācijas var rasties noteiktos apstākļos. Un šīs halucinācijas var būt ļoti pārliecinošas, tas ir, kas viņām ir raksturīgi. Viņas ir dažkārt pat vēl spilgtākas par nosacīto realitāti. Bet tas iemesls, kādēļ viņas rodas, nav tas, ka mēs esam tagad saskārušies ar kaut ko ārpus sevis, bet drīzāk tāpēc, ka, kā jau teicu, viens mūsu smadzeņu slānis vai process, viena mūsu apziņas daļa otrai parādās kā neatkarīga, kā teiksim, patstāvīgi esoša. Šādas lietas tātad izraisa gan ārējas, gan iekšējas lietas, proti, ja mēs esam ļoti noguruši, vai ja mēs ilgstoši strādājam kādu monotonu darbu, vai ilgstoši monotonu kaut ko daram, ļoti bieži tas ir tas mirklis, kad mūsu smadzenes tiek īpašā veidā uztrenētas, ja tā drīkst sacīt, un ir ļoti liela iespēja, ka mēs kaut ko redzam. Tātad cilvēks smadzenes izspēlē ar mums nejauku joku. Tās parāda ārīgi redzamos šķietami no mums neatkarīgos tēlos kaut ko, kas ir radies un radīts pašā cilvēka apziņā. Vismaz tādu ir Oliver Sacks. Hipotēze, vai ne? Viņš saka, ka tas, kas notiek, ir, ka mēs tā kā iekšēji sašķeļamies. Un pirms jūs domājat, ka tas ir ļoti materialistisks un ārkārtīgi nepareizs skatījums uz lietām, atcerēsimies, ka īstenībā arī kristīgās baznīcas vēsturē tā ir ļoti sen pazīstama koncepcija, ka mūsu dvēselē ir vairāk slāņi, un ka mūsu dvēsele sastāv gan no tās aktīvās daļas, kur tiek pieņemti kaut kādi lēmumi un kur notiek viss tas process, jā, kas patiešām varbūt mūs arī saista ar dievišķo, no mūsu psihikas reflektīvās daļas.
Un tas ir, kas cilvēkam ir ļoti raksturīgs. Viņš ir spējīgs vērot un novērot pats sevi. Un tā hipotēze saka tā, ka noteiktos gadījumos mēs novērojam pašu sevi un mēs to, ko mūsu pašu psihe rada, redzam kā kaut ko, kas no mums ir neatkarīgs. Ka kaut ko, kas vienkārši no mums notiek. Un Oliver Sacks, viņam ir šādi tādi klipiņi arī internetā. Jūs varat paskatīties, kā viņš par tām lietām runā. Un tad viņš tā ļoti vienmēr uzskatām to demonstrē, kā tas ir, ka cilvēks, kurš rada šo halucināciju, vārda burtiskā nozīmē, sāk brīnīties par to, ko viņš apkārt redz, jo priekš viņa tā ir ārēji objektīva realitāte. Un viņš ir ļoti pārsteigts, ka citi viņam saka, zini, tā mūzika, no kuras tu pamodies naktī, ja, tas skaļais rādio, par ko tu uztrilkies augšā un tev liekas, ka kurš muļķis tagad ir ieslēdzis mūziku nakts vidū, ka to dzirdi tikai to. Ja, gandrīz neiespējami to atšķirt. Jo izrādās, ka mūsu psihes refleksīvā daļa, viņa vienkārši strādā autonomi, viņa vienkārši uztver lietas. Vai šīs lietas ir reālas, vai viņas nāk no ārpuses, no mūsu maņām, vai šīs lietas producē kādi smadzeņu slāņi, viņa nespēja atšķirt. Viņa vienkārši uztver šo signālus tā, it kā tie būtu patiesi. Tas ir sakāms par ļoti vienkāršām un ikdienišķām lietām, kā jau sacīju, kad mēs kaut ko ieraugam un mums liekas, piemēram, ka telpā vēl kāds ir. Vai vienmēr šie tie klasiskie gadījumi, ja, kad cilvēks paliek kaut kur vienatnē, ja, teiksim, baznīcā, tad jau pavisam biedējoši tas ir, bet, teiksim, nu, kaut vai vienkārši nepazīstamā vietā, vai ne, un tu klusumā pēkšņi jūti, čak, kaut kas iet, vai tu jūti, ka kāds tev piestājas aiz muguras, tu paskaties nevienu tur. Nav. Sākot no šādām lietām un beidzot ar ļoti izstrādātām, ainām un šķiet ļoti garīgām vīzijām. Tā tad mūsu psihe izstrādā šādus te ārējus šķietamus tēlus. Bet tā hipotēze ir, ka tas ir saistīts ar mums pašiem. Tas ir saistīts ar to, ka mūsu smadzenes ir spējīgas vienu daļu uztvert, vai no vienas daļas nākošos impulsus uztvert, kā tādus, kas nāk no ārpuses. Stāstu es to jums tāpēc, mīļie draugi, ka ne tikai kristīgajā, bet arī visās citās garīgajās tradīcijās, nu nevar teikt visās citās, bet nu gandrīz lielākajās, vismaz stabilākajās garīgajās tradīcijās, tiek ļoti uzsvērta šī iespēja, ka mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem, vai pareizāk sakot, nevērīgiem, apzināti nevērīgiem pret šādām lietām, jo mēs, ejot šajās lietās pārāk iekšā un pārāk viņām uzticoties, mēs nonākam vienā pelēkā zonā, no kuras mēs paši bieži vien nespējam vairs atraisīties vaļā. Piemēram, nu, lai jūs saprast, ka tas nav tikai kristietībā, divi piemēri, viens kristīgs, viens nekristīgs. Nekristīgais piemērs ir mūsdienu pasaulē bieži pieminētais zen budisms. Un zen budisma tradīcijā, piemēram, tiek ļoti bieži runāts par to, ka meditācijas laikā, tātad šīs te intensīvās garīgās prakses laikā, kas prasa milzīgu iekšēju resursu, un to vienmēr starp citu atceraties, meditācija, neskatoties uz to, ka viņa ir ļoti vienkārši aprakstāma, sēdi un nezinu, vēro savu elpu vai skaita savu vienu vārdu. Meditācija ir milzīga psihiska slodze, milzīga psihiska slodze. Un ja jūs kādreiz sastopaties ar aicinājumu, ka cilvēki, kuriem ir varbūt psihiskas dabas traucējumi, viņiem nevajadzētu meditēt, tad tas ir tikai šī iemesla dēļ. Ka uzliekot papildu slodzi savai psihei, tu vari viņai nodarīt zinām postu un izraisīt kaut kādas reakcijas, kuras nav īpaši vajadzīgas. Lūk, šo intensīvo meditācijas procesu laikā zenbudisms ik pa brīdim piemin, ka cilvēkam rodās visādi ļoti neparasti fenomeni. Viens slavens piemērs ir kā viens no patriarhiem vēlākajiem, mācās pie savu skolotāju, sēž, skatās sienā, vai ne, meditē gadiem ilgi, un, protams, neko tur īpaši nepiedzīvo, kā tas mēdz kādreiz būt, vai ne, un ir jau pilnīgi izmiss, gadi iet, dzīve paiet, es neko neesmu sasniedzis. Un vienu dienu viņš sēž un pēkšņi viņš redz cauri šai sienā. Nu tā, tu sēdi pret koka sienu, bet tu redzi visu, kas ir aizmugurē. Visu. Kā tas notiek? Visu. Un saprotat, kāda lieta? Saprotat, viņš tur bez mazai nespēja nosēdēt līdz galam, viņš skrien pie savu meistaru, viņš saka,
baigā lieta. Ja? Es tagad redzu cauri sienām, un viņš domā, nu mēs tas pateiks, nu forši vai ne, kaut kāds progresiņš mums ir, ja sākam kaut ko piedzīvot. Ja? Un liels ir viņa pārsteigums, ka mēs tas saka, tas ir slikti. Tas nav nekas. Tas pāri. Nedomājieties, tu redzi cauri sienām, un tev kāds saka, nu nekas, nekas, tas pāri. Un pēc kādu laiku pāriet arī. Un viņš atkal neredz. Un mēs tad saka, tas ir labi. Tagad tu eji visu viņus priekšu. Un tad, kad viņš piedzīvo apgaismību, viņš pēkšņi saprot, kādas tās ir tiešām bijušas muļķības. Un tādas pieredzes tiek aprakstītas daudzas un dažādas. Un, piemēram, šajā tradīcijā tur ir speciāls apzīmējums, kas ir tādi tā kā māņi vai māži vai tādas mirāžas. Un... Es nezinu, vai jūs to zinat vai nē, bet arī budismā ir sastopams kaut kas ļoti līdzīgs jēdzienam velns vai dēmons vai dēmoni. Tas tiek asociēts ar šo te dēmonisko darbību. Tātad tas ir kaut kas, kas ir pretējis tavam garīgumam. Tas ir kaut kas, kas tev ved pilnīgi prom no tā, kas ir tavs īstais garīgais ceļš. Un varētu likties, nu ko tad citu mēs meditācijā gribam sasniegt kā kaut kādas īpašas apziņas stāvokas? Izrādās nē. Tas, kas ir apgaismība, paklausieties manī, nav īpaši apziņas stāvoklis. Tā ir tavas personības transformācija. Vai nu paliek noslēpumā, kas tieši, bet tā ir tava personība, kura transformējas neatgriezeniski uz visiem laikiem. Tanī brīdī, ka tu kaut ko aptver un piedzīvo tādu, ko tu līdz tam esi varbūt pavisam savādākā veidā meklējis. Un paralēli tam, piemēram, kristīgajā tradīcijā, Jūs varat lasīt pie visiem tūkstnešu tēviem to, ka dažāda veida šādas te pieredzes, protams, kristietības ietveros gandrīz vienmēr saistītas ar garīgām pieredzēm, ar eņģeļiem, ar īpašu gaismu, kur mēs ieraugam, ar mirkļiem, kuros mēs jūtamies pacelti septītajās debesīs vai trešajās vismaz. Un tamlīdzīgi šīs lietas tiek viennozīmīgi interpretētas. Kā lietas, no kurām tev vajadzētu mēģināt raisīties vaļā. Proti, uzskatot, ka ir tikai divas iespējas, draugi. Kāpēc tu varētu redzēt Dievu? Nu, teiksim tā, vai ne? No kristīgā viedokļa. Viņus, vai ne? Jums atklājas Dievs. Ir divas iespējas. Viena iespēja, ka jūs esat svēts cilvēks. Ne, nopietni. Kristus pats mums saka, ka sirdī šķīstie Dievu redzēs. Respektīvi, ka varētu tā būt, ka tu esi sasniedzis ļoti augstu garīgu līmeni. Un tāpēc Dievs ar tevi komunicē īpašā veidā. Un ļauj tev redzēt to, ko citi neredz, un eņģeļi tev ikdienu. Vai, diemžēl, otra iespēja ir, ka tu neesi nemaz tik ļoti svēts vēl, bet mēs esam pie tā, ko Oliver saka, saprakst ļoti materialistiskās kategorijās, Bet šie te, teiksim, senie domātāji sacīja, tas ir kāds demonisks spēks. Tas ir kaut kāds spēks, kurš vienkārši manifestē sevi. Bet, ja tu tam pieķersies, tu aiziesi ļoti tālu no tā, kas ir garīgums. Un kas ir ļoti interesanti, draugi? Arī šie kristīgie tēvi, viņi neaicina mūs no šīm lietām tik ļoti kaut kā baidīties. Un pēdējais, ko mums vajadzētu tagad darīt, ir kaut kādās ļoti speciālā veidā tagad ar viņām darboties un nezinu, kur no viņām mēģināt aizbēgt. Bet viņa aicina šīs lietas ignorēt. Viņa aicina par viņām īpaši nedomāt. Saprotot, ka viņas, jā, nu labākajā gadījumā, kā tu dari, es dažas idejas teikšu, varbūt tev kaut ko garīgu pasaka, bet vislielākajā daļā gadījumu tu vienkārši ienāc vienā mežā, kur tu skraidi par riņķi un cīnies ar monstriem, kurus neviens neredz, un risini problēmas, kas nevienam citam nav saprotams. Redziet, mums patīk neparastais. Es vēlreiz teikšu, mums patīk neparastais. Un tas ir liels kārdinājums domāt, ka, ja es kaut ko neparastu piedzīvoju, redzu, dzirdu, jūtu, tad tas ir tāpēc, ka es esmu īpašs. Un jūs vienmēr varēsiet atrast grāmatas, kas tā arī sacīs. Ka jūs esat kaut kāds tur kristāliskais vai vismaz indigo cilvēks, kuram tādas lietas ir saprotams, un līdz ar to jūs varat sev pastīst uz plecs un teikt, kā jūs esat garīgs cilvēks. Jā. Tie, kas neredz, tie, protams, nav garīgi, tie, kas redz,
notiek arī. Tas, kas notiek tanī brīdī, ir, ka mēs pieķeroties pie šīs te mūsu pašu apziņas radītās viltus realitātes, mēs aizraujamies ar šo realitāti, mēs sākam to vēl pastiprināt, meklēt, un tanī brīdī mēs pazaudējam to, ko es sākumā teicu, kā mūsu patieso garīgumu mēru. Mērs nav tajā, vai ar mani runā iņģeļi. Mērs nav tajā, vai es varu redzēt pasauli no ārpuses. Mērs ir manā attieksmē par to. Un tāpēc, piemēram, viens no kristīgajiem autoriem šajos tūkstnešu tēvu darbos ļoti skaisti saka, cilvēks, kurš ir spējīgs redzēt savus grēkus, ir ticis daudz tālāk par cilvēku, kurš ir iemācījies redzēt iņģeļus. Ļoti interesanta definīcija, ne? Spēt sevi godīgi redzēt ir daudz lielāka vērtība nekā redzēt iņģeļus. Kāpēc? Tāpēc tas, ko tu tur redzi, atgriežamies atpakaļ, visticamāk ir kāda daļa no tevis paša. Kāds aspekts no tavas psihes. Protams, par to var diskutēt, un ir cilvēki, kas man pilnīgi nepiekrist. Viņi teikt, ne, mācītāji, tu kļūdies. Tieši šī trīsdimensionālā pasaule ir kaut kādā ziņā tāda piezemēta, bet tur, kur mēs sastopamies ar šīm lietām, mēs sastopamies ar īsto realitāti. Tāpēc, pirms varbūt es dotu kādu iespēju, mums arī sākt kaut kādus jautājumus un diskusijas veikt, es gribētu sacīt vēl vienu lietu. Redziet, piesakot šo tēmu, es sacīju, ka es citu starpā gribu jautāt, kā mēs varam atšķirt halucinācijas no garīgas pieredzes, no autentiskas garīgas pieredzes. Un mans skatījums uz šiem lietām ir tāds, ka tie brīži, kad mūsu apziņa izspēlē ar mums šos jokus, tie brīži, kad mēs sākam kaut ko redzēt, kad mums atskan kāda balss vai kad mums ir kādas citas tamlīdzīgas pieredzes, tie mirkļi, draugi, var būt arī viens solis, viens pakāpiens mūsu garīgajā attīstībā. Bet uzminiet kādā veidā. Manuprāt, caur to, ka mēs saprotam, ka visa šīs vīzijas un šie tēli un halucinācijas labākajā gadījumā ir uztverami kā metafors, kā tādas, nu, kā tāda slēpta valoda attiecībā par to, kas tad mūsos patiesībā notiek. Un, protams, ka dažos gadījumos tas ir spilgtāk redzams, dažos gadījumos tas ir mazāk redzams. Bet cilvēks ar laiku, ja vien viņš tam nepieķerās, ja viņš tajā nesaskata tagad visa piepildījuma, ja viņam nesāk likties, ka debesīs izskatās tā, kā tas izskatās manās vīzijās par debesīm, ja vien cilvēks spēj saprast, ka tas, ko es redzu, kaut vai tikai tāpēc, ka es esmu cilvēks un tāpēc, ka es viņu redzu, tas viss vēl ar vienu ir ietēpts manā cilvēciskajā valodā un labākajā gadījumā ir līdzība vai metafora par kaut ko īstu. Ja cilvēks, ja cilvēks to uztver kā īstenību, tad viņš tur apmaldās. Bet ja viņš saprot, ka tā ir metafora, viņš ar laiku var iemācīties saprast, ka šīs metaforas un šie tēli un šīs vīzijas un šīs halucinācijas, protams, kaut ko man pasaka. Tikai man nevajadzētu viņus uztvert burtiski, bet man vajadzētu mēģināt saprast, kas tad ir tas, uz ko šīs parādības manā psihē norāda, un kurp viņas mani ved, ko viņas no manis sagaida, ko viņas mudina mani darīt. Un šai sakarībā es atceros vienu tādu liecību, kuru mans kolēģis Kaspars Simenovičs pieminēja savā lekcijā par Bībeles, interpretācija jau pirms kādu laiku. Proti, tā bija kāda sieviete, kura šai gadījumā tiešām slima, vismaz, cik mēs to varam saprast, ir bijusi ar šizofrēniju. Un viņas problēma, cita starpā kā izpaužās, viņa slimība ir tā, ka viņa dzird balss. Dažādas balss, kas viņai liek kaut ko darīt, kuras pakāpenis kļūst aizvien agresīvākas, balses, kuras kļūst aizvien vairāk, un šīs balses kļūst pretrunīgas, viņas sāk savā starpā cīnīties, un viena saka kaut ko vienu, un otrs saka kaut ko citu, un viņa dzer zāles, un viņa mēģina kaut kā saprast, un viņa saprot, ka viņa iet aizvien lejā
uz kādu lielāku hausu. Līdz mirklim, ko viņa apliecināja kā tādu pavērsienu punktu. Līdz mirklim, kad pateicoties kādam cilvēkam, ārstam, kas viņai to ieteica, viņa mēģināja, viņa sāka mēģināt saprast, ka katra no šīm balsīm ir kāda viņas personības daļa, viņas psihis daļa, kura tieši tad, kad viņai ir vismazāk pievērsts uzmanības, kad viņa ir kaut kādā veidā sakairināta, viņa šīs balss veidā visspilgtāk izpaužas. Un viņa mācījās dzirdēt, kā viņa skaisti saka, nevairs to, ko burtiski šīs balses saka, bet viņa mācījās vērot, viņa mācījās pamanīt, kad šīs balses rodas, kādā veidā un ar ko tas ir saistīts viņas kopējā dzīves pludumā, viņas ikdienā, viņas situācijā. Un dīvainā kārtā, ko tas nozīmē, ka tu mācies šos atšķeltos savus psihikas fragmentus, nevis mēģināt atstumt, nevis mēģināt ar viņiem karot, bet tu mācies vienkārši viņus uztvert kā daļu no īstenības, bet šajā gadījumā nevis kā taustām īstenību, kuru tev vajadzētu tagad pretstatīt materiālajai pasaulē, bet kā psihisku īstenību, kā garīgu īstenību. Ar kuru tev ir jāmācās dzīvot un jāmācās sadzīvot. Un tāpēc mans kopējais ieteikums attiecībā uz šādām neparastām psihiskām un garīgām pieredzēm ir tieši tāds. Man ir kādi četras punktus, kurus es gribētu likt priekšā kā tāds savus ieteikumus. Pirmkārt, apzināties, ka halucinācijas sākot no vienkāršiem, spontāniem, statiskiem tēliem, kur tu vienkārši pēkšņi redzi, kā tur saksa grāmatā, tas ir skaisti aprakstīts, kaut kādus ornamentus vai geometriskas figūras. Beidzot ar ļoti rūpīgi izstrādātām ainām, kur tu tiešām nonāc kaut kādā vidē, kas dzīvo. Ka šādas halucinācijas ir nosacīti pazīstama un nosacīti normāla mūsu psihas īpatnība, kurai varbūt ir vērts pievērst uzmanību, ja viņa strauji sākas un bieži atkārtojas, tas var būt kāds simptoms kaut kam, kas notiek mūsu galvā. Bet kas būtu svarīgais no šīm lietām, nebūtu jābaidās. Nevajadzētu tās pārvērst par kaut ko, kas tas nav. Un šis ir visgrūtākā lieta. Jūs saprotat domu, dažiem cilvēkiem tas patīk, viņam liekas super, es esmu kaut kas īpašs. Citiem cilvēkiem ir mežonīgas bailes. Viņiem liekas, ar mani ir cauri, tagad notiek kaut kas ārprātīgs ar mani. Ir labi saprast, ka paldies Dievam, ja tā drīkst teikt. Visticamāk nav neviens, ne otrs. Un man ir vērts šo lietu varbūt pārunāt ar kādu cilvēku, dabūt kādu atbalstu, kādu skatījumu no malas. Būtu labi, ja šis cilvēks man nesāktu kritizēt par to un neteiktu, ka ar mani ir cauri. Un būtu arī ļoti labi, ja šis cilvēks tūdien neteiktu, jā, tas ir viss, kā tas ir, un turpmāk vienkārši klausies un pieraksti. Mēģināt šo lietu pārunāt un saprast, ka tādas lietas mēdz būt. Un ja kādam no jums tāda lieta ir, man ir laba ziņa, jūs neesat vienīgie. Tādu cilvēku ir absolūts, netiek ne vairākums, bet vismaz ļoti daudz tādu ir. Otkārt, tas, kas ir svarīgi, ir, ka šīs te parādības, kuras mēs redzam vai piedzīvojam, šīs neparastās lietas, viņas liecina kaut ko. Viņas liecina kaut ko. Piemēram, ja tu piedošana par tādu piemēru, ja, bet nu, viens piemērs, ja tu... Nezinu, sēdi istabā un pēkšņi ierauk tur pelēkais vīriņš arī sēž. Tāda situācija. Viņš kaut ko liecina. Bet visticamāk ne par to, ka tur ir pelēkais vīriņš, saprotat ideju. Tas neliecina par to, ka tu beidzot esi ieraudzījis vīriņš. Tas liecina par to, ka tavā uztverē, tavā apziņā ir kaut kas, kas ir pietiekami spēcīgs, pietiekami, varbūt arī savā ziņā bloķēts, kas šādā veidā parādās. Tāpēc ir svarīgi saprast, ka tu vari, protams, šīs lietas uztvert, un tu droši vien nevari viņas pilnībā ignorēt, viņas vienkārši ir tavā dzīvē klātesošas. Bet tas, kas būtu svarīgi, saprast, ka pats par sevi šis fenomens ir vienkārši mūsu psihikas fenomens. Paklausieties manī. Pats par sevi tas ir vienkārši mūsu psihikas fenomens. Un mums vajadzētu atcerēties par šo kristīgo mistiķu un citu mistiķu ieteikumu.
šādas lietas pēc iespējas, nu, ja tā var teikt, ignorēt, tādā nozīmē, ka ļoti nepieķerties detaļām, ļoti tagad nesākt viņas konkrēto saturu analizēt. Jo tā visa labākajā gadījumā ir kāda tēlaina un nepilnīga valoda, kurā mēs redzam kaut ko vai piedzīvojam kaut ko, kas mūsos notiek. Ja mēs tam pieķersimies, ja mēs tagad domāsim, ka mēs redzam īstenību burtiskā nozīmē, mēs vienkārši uzpūtīsim savu ego, mums sāks likties, ka mēs kaut kas esam, un tad, protams, ar mums ir vēl sliktāk nekā, ja tas nebūtu bijis. Treškārt ir svarīgi būt informētam par tiem galvenajiem cēloņiem, kas šīs halucinācijas mēdz izraisīt. Un kā jau sacīju, ļoti reti galvenais cēlonis ir mūsu garīga apdāvinātība vai svētums. Varas līdz svētumam mums vēl tāls ceļš ir ejams, un diez vai mums vajadzētu meklēt savu vīziju skaidrojumu šajā virzienā. Bet apzināties šo dabisko izcelsmi, nebaidīties. Un atkal vēl viens piemērs, piemēram, par to pašu meditāciju runājot. Ja kāds cilvēks saka, o, mācītāji, man meditācijas laikā tur kaut kas notika, un es sāku kaut ko just un redzēt, es gandrīz 100% varu uzdot kontroli jautājumu, kas notika tanī brīdī ar tavu elpošanu, ar tavu elpu. Jo, piemēram, nav labāka un ātrāka ceļa uz mistiskām pieredzēm, kā sākt eksperimentus ar savu elpu. Elpojiet ļoti lēni, 4 minūtē, tā lēnām, lēnām. Un es jums garantēju, būs interesanti. Ja? Būs interesanti. Ja jūs pārāk ilgi tā elposiet, tad var būt problēmas, bet tā citādi būs vienkārši interesanti. Un tāpēc tu vari tādā veidā izraisīt lietas, un tu vari arī zināt, ka zināma mērā tas no tā ceļas. Un jo vairāk mēs esam informēti par to, no kā tas ceļas, jo mums ir līdzsvarotāka attieksme par to. Saprotat man pareizi? Tas ir tāpat kā sapņi. Tas ir tāpat kā sapņi. Halucinācijas nav gluži sapņi, bet tomēr, vai ne? Nu, jūs saprotat, ne katrs sapns ir ar jēgu baigo. Nu, būtu jums ir, es nezinu. Man ir tādi, kur, nu, es nezinu. Nu, es jau varu tur piešķirt baigo jēgu, bet, nu, viņi tādi ir vienkārši. Bet ir tādi, par kuriem tu domā ilgi, vai ne? Un no vienas puses mēs saprotam, ka sapņi sapņi, ne visus tur dod Dievs mums, un tie visticamāk ir mūsu procesi, mūsu apziņā. Bet apšā laikā mēs šos procesus mēģinot saprast, ja tur atkārtojas kādas tēmas, mēs varam mēģināt saprast, kas tad manā psihē notiek. Lūk kaut kas līdzīgs šajā gadījumā. Tu saproti, ka šīs vīzijas un šīs parādības ir visnotaļ dabiskas izcelsmes. Bet apšā laikā tās ir svarīgas, tāpēc, ka viņas nāk no tevis un palīdz tev sevi labāk saprast. Ja vien, protams, tu izturi to visgrūtāko pārbaudījumu, ko es jau tā uzreiz pieminu, ka tu nepieķeries šai lietai kā kaut kam īpašam. Tad tas kļūst par garīgu narkotiku, kur cilvēks, būdams neapmierināts ar savu reālo dzīvi un problēmām, kuras viņš nespēja atrisināt, nemitīgi meklē kādu alternatīvo pasauli, kurā notiek visādas lielas, satraucošas un interesantas lietas. Ja. Un tad mēs nodaram sev postu, jo man ir nācies sastapt cilvēkus, kuri komunicē ar eņģeļiem, kuriem sajūta, ka viņi ir iejaukušies pasaules vēsturē ar to, ko viņi ir darījuši, un tagad viņiem ir problēmas tāpēc. Bet, kad tu paskaties uz to, kā viņi veido savas attiecības savā ģimenē, tur ir vienkārši bardaks. Un tad mēs saprotam vienu lietu. Tas garīgums ir tieši tas, no kā mēs esam brīdināti. Tie fantastiskie eņģeļi un tās eņģeļu karavānas, kas tur savā starpā cīnās, tas, protams, viss ir ļoti skaisti. Bet tajā laikā tavi bērni un tavi tuvākie cilvēki vienkārši iet bojā. Un kristietība būtu pirmā, kas teiktu, aizmirst par tiem eņģeļiem. Bet jūs domājat, ka tas cilvēks aizmirst? Nē. Viņš ir tik daudz spēka veltījis, lai tiktu pie viņiem, ka viņam, protams, liekas, ka es esmu vienkārši, es nezinu kas, droši vien viens no tiem sliktajiem, kādēļ, protams, to padomu nevar pieņemt. Tas nozīmē, ka mēs esam jau pa daudz iedināti ar šiem lietām. Nu, un tātad treškārt bija, ka mums ir svarīgi mēģināt apzināties šos dažādos iemeslus. Un vēlreiz es jūs aicinu, Oliver Sacks grāmata ir viena brīnišķīga iespēja par šiem dažādiem cēloņiem lasīt un domāt.
Bet ceturtā lieta ir kaut arī zināšanas par šo halucināciju veidošanos, par to, kādos apstākļos tas notiek. Paver mums iespējas tās veicināt. Vēlreiz pasvītrošu garīgā ceļa gājēja aicina mūs nemeklēt šīs pieredzes speciāli, tāpēc, ka viss, ko mēs apzināti meklējam, gandrīz vienmēr ir sakņots mūsu egoismā, un tas nozīmē, ka mēs sakņot šajā egoismā, mēs to, ko mēs atradīsim kaut ko, kas to mūsu egoismu apstiprina. Ja tu gribi savas vīzijas analizēt, analizē viņas, bet analizē viņas tā, ka tie ir tēli vai tēlu sistēmas, kas ir domātas tev, mēģini viņas neuztvert burtiski, bet vairāk pievērst tam uzmanību kā un kad tas tevī notiek. Nepiešķir tam pārspīlētu nozīmi, ja tu no tā esi nobijies vai nedrošs par to, ieteicams to pārunāt ar kādu, kas varētu tevi saprast un uzklausīt. Bet pats galvenais mēģini saprast, ka šī ir lieta, kura ir ļoti slidena. Viņa nav tik burtiska, kā viņa izskatās. Viņa bieži vien mūs maldina ar to savu garīgo saturu, kurš patiesību sako tur iztrūkt. Nu lūk, tā kā mans kopējais ieteikums, mīļie draugi, ir, ka ja mēs šādas pieredzes redzam, nebaidieties no tām, neuzturiet viņas pārāk burtiski, viņas var būt garīgas, ja jūs viņas izmantosiet garīgiem nolūkiem, lai sevi saprastu, lai realitāti labāk uztvertu. Bet pašas par sevi viņas garīgas īpaši nav, bet atspoguļo mūsu iekšējās uztveres īpašumus. Ar to es, protams, esmu iezāģējis daudziem. Bet tāpēc jums ir iespēja uzdot jautājumus, protestēt, iebilst un teikt, ka viss ir otrādi. Mēs varētu tagad atvērt, jā, lūdzu. Paldies, jā. Tā, vispār tiešām tas, ko tu bieži domāju, teicin, pa kaut kādiem tiešām draudzīgiem. Ko es varu pastāstīt, jā, jūnieņus ir pārāk draudzīgi, ko vec tuviņiem, jā. Tas ir ļoti interesanti. Es paldies par šo pieredzi, jo es domāju, ka tas ilustrē, excelenti ilustrē to, ko es varbūt līdz galam veiksmīgi mēģināju pateikt. Ka tādī brīdī, kad viņš redz šo halucināciju vai šo te tādā veidā viņa psihi signalizē, ka kaut kas slikts ar viņu ir noticis, ko mēs varētu darīt? Mēs varētu ar tiem vīriem sākt mēģināt tikt skaidrībā, kas tad viņi ir. Vai mēs varētu vienkārši to norakstīt uz to, ka tas viss ir pilnīgi vienkārši muļķības, tāpēc, ka tas vienkārši ir pilnīgas muļķības. Bet nu šajā gadījumā tas ir bijis tieši tas, ka kaut kādā ārējā formātā viņš ir uztvērs to, kas īstenībā viņu reāli apdraudējis. Tā tas tiešām ir. Atšķirt šīs lietas ir ļoti grūti. Tad, kad viss jau ir noticis, mēs, protams, esam gudri, mēs sakam, tas bija tāpēc. Tāpat kā mēs bieži vien savos sapņos pēc tam atceramies, ka mēs jau to visu esam nosapņojuši kādreiz. Bet tanī brīdī, kad mēs dzīvojam savu dzīvi, to atšķiet ir ļoti, protams, grūti. Bet jā, es jums piekrītu, ja mūs sāk vajāt nopietnas lietas, kuras līdz šim nav mūs vajājušas tādā veidā, ja mums tos parādās ļoti spilgti tēli, ir vērts uzdot šo jautājumu, ja mēs esam spējīgi. Uzdot šo jautājumu, par ko tas varētu liecināt. Bet lūk, kā reizi, tie tēli paši par sevi būs tikai metafora. Tā būs ļoti, ļoti attālināta metafora par to, kas patiesībā mūs uznotiek. Labi. Tāpēc vēl
Es piekrītu, bet kā jau mēs sākumā iezīmējām, un arī autors šajā grāmatā sākumā iezīmē, viņš saka, protams, ka tajā gadījumā, kad mēs runājam par to, ka cilvēku uztver vispār ir traucēti, viņa kognitīvie procesi ir traucēti, mēs runājam par kaut ko pilnīgi citu. Bet mēs šeit runājam par cilvēku, kurš normālos apstākļos pats apzinās, ka tas, ko viņš redz un tas, ko viņš dzird, ir kaut kas nu, nedabisks, kaut kas īpatnējs. Un, jā, un tāpēc... Precīzi, precīzi. Precīzi. Labi. Varbūt vēl kaut kā droši. Jā, labi, labi. Es piekrītu, ka pārbaudīt sevi un, piemēram, jūs lasīsiet šo grāmatu, ko es jūs aicinu darīt, tad viņš, protams, norādīs uz to, ka tas vārds normāli šajā gadījumā, protams, ir bišķi nosacīts, jo gandrīz vienmēr jau tas ir saistīts ar noteiktiem procesiem mūsu smadzenēs. Bet normāli šajā gadījumā tas nozīmē, ka tas ir vairāk mūsu fizioloģija, vairāk mūsu... Nu, kā lai pasaka, mūsu ķermeņa izpausme, nekā, lūk, mūsu kaut kas, ka mēs esam vienkārši traki cilvēki. Tādā ziņā. Bet tas, ka to vajadzētu būt ļoti uzmanīgiem arī no tāda medicīniskā viedokļa, tam es tikai varu piekrist. Un man ir prieks, ka jūs, kā cilvēki, to uzsverat vairāk nekā es. Jā. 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 Jā, jautājums par svētvietām, kur kādi mums ir rādījuši, kādi nevis mums, bet kādiem svētajiem ir kādi atklāsums bijušas un vai tas viss ir blēs. Jā. Man atbildi ir sakojoša, ka es palikšu pie tā, ko es mēģināju pateikt. Proti, ka daudzajādā ziņā, ja mēs saprotam to, kā, teiksim, bibliskā aina vispār mums pasauli rāda, tad daudzajādā ziņā tas, ko mēs kā cilvēki redzam arī savās visaugstākajās vīzijās, Vēlreiz sacījuši ir metafora. Vēlreiz sacījuši tā ir norāde uz kaut ko citu. Ko tas realitātē nozīmē, ir, ka es negribu noliekt, ka ir cilvēki, kuri ir redzējuši lietas, kuras ir garīgā nozīmē vērtīgas un nozīmīgas. Proti viņu vīzijas, viņu dvēseles procesi parāda kaut ko, kas ir pietiekami nozīmīgs. Bet aibašā laikā, Jā, man ir jāsaka, ja mēs tam pieķeramies ļoti burtiski, tad mēs esam... Jā. Nu, egzorcisms tā ir atsevišķa tēma. Jā. Egzorcisms tā ir atsevišķa tēma, un par to mēs arī esam runājuši, ja jūs tādaties priekšā to šādā veidā, ka kāds sāk raustīties ar putām uz lopām, tad visticamāk mans viedoklis atkal būs ļoti piezemēts, man droši vien daudz kolēģi nepiekritīs. Bet es sacīšu, ka turiet runa par noteikta veida teātri, vai viņi man piedod, ne tādā nozīmē, ka kāds no tiem cilvēkiem tur apzināt kaut ko tēlotu, bet drīzāk tādā nozīmē, ka ir noteikti klišejas, kā lietām ir jānotiek, ir noteikti procesi, kuri tādā veidā notiek, bet atkal, vai tā mūsu interpretācija par to lietu, vai viņai vajadzētu būt tik burtiskai, kā daži to saka, es domāju, pavisam noteikti nē. Tāpēc es jūs aicinu stāvēt ar abām kājām uz zemes un jā, drīzāk klausīties šajos viedajos padomos, ka ja mēs saskaramies ar šādām lietām aprunāties ar speciālistu. Bet stāvēt uz abām kājām uz zemes tieši tāpēc, draugi, ka mēs vēlamies būt garīgi. Paklausieties man. Tāpēc, ka mēs gribam būt garīgi. Būt psihiski slimam nenozīmē būt garīgam. Garīgums ir jautājums par tavu attieksmi pret pasauli. Jautājums ir par tavu pozīciju šajā pasaulē. Un tev var būt brīnišķīgas vīzijas, un tu vari redzēt dievmāti vai vienalga ko, un tu vari uzskatīt, ka tu kaut kas esi. Bet tava reālā dzīve rādīs to, kas tas patiesībā ir. Tad jūs teiksiet, nu jā, bet mācītāji, bet varbūt kādos brīžos ir tā, ka tas cilvēks savās vīzijās redz,
vairāk un savā reālajā dzīvē viņš nespēja to īstenot. Nu, tad es sakšu jums sekojoši. Jā, protams, ir cilvēki, kuri teorijā ir labāki nekā praksē, un kādreiz tā teorija ir vērtīga pat par sevi, bet es jums tomēr sacīšu, ka visi šādi fenomeni, kā lai jums pasaka, viņi visi iet caur mūsu psihes filtru. Pat ja mēs pieļaujam iespēju, ka tur mēs saskaramies ar kaut ko īsti, mēs to laižam caur saviem psihes filtriem. Un tajos filtros tas viss vienalga iegūst mums raksturīgās īpašības. Un tieši tāpēc mums ir ļoti viegli tajā visā apmaldīties. Vai būtu vēl kaut kas? Jā. Jā. Man nav precīzi statistikas par to, kas notiek ar halucinācijām Latvijā. Bet šī grāmata, es nezinu, kāpēc viņi tulkoja, tur jāpajautā tulkotājiem, es neesmu ar viņiem personiski pazīstams. Bet kas man liekas tas svarīgais, ir, ka šī grāmata, viņa varētu tomēr daudziem cilvēkiem būt viens labs palīdzošs avots. Lai saprastu vienu lietu, ka, nu, kā jums pasaka, jūs jautājat, cik tad Latvijā šeit ir tādi cilvēki, kas to piedzīvo. Es domāju, tādu ir ļoti daudz, bet kas ir tas trakākais tajā visā ir? Ka no garīgā viedokļa, vēlreiz teikšu, no kristīgā viedokļa, tas vislielākais posts ir tieši tajos brīžos, kad šīs neīstās vai mūsu psihes radītās lietas tiek interpretētas kā kaut kas, no kā ir vai nu ļoti, ļoti jākaunās, un rezultātā tu nevienam nestāsti, nerunā, un tev liekas, ka tad visi domās, ka tu esi traks, un līdz ar to tu paliec viens ar to. Vai arī viņas tiek pasniegts kā kaut kas ļoti pozitīvs. Es negribu nodarīt pāri, bet es varētu to izdarīt. Proti, es varētu jums nosaukt veselu virkni grāmatu, citu grāmatu, kuras lasot ir pilnīgi skaidrs, ka tu tiek aprakstīts klasisks psihozu sainas, Un šī klasiskās psihozes ainas noslēgumā tiek pateikts, ka tā ir lieta, ka tas ir kaut kas pozitīvs. Un tad tas cilvēks aiziet arī pie speciālista, vai ne? Un tas speciālists, viņam, protams, viņam no laikiņā klausīties, viņam 10 minūtēs jāpieņem pacients. Ā, jūs kaut ko redzat, nu reku jums ir, vairs neredzēsiet, nedzirdēsiet, viss būs labi, nu piedodiet lūdzu, bet nu idejiski, ja? Viņš tev iedod zāles. Un tanī brīdī tu, protams, saproti, nonāc vienādi ļoti jocīgā izvēlē. Starp to, ka domāt, ka es esmu slims, un man tagad ir jādzer zāles, kurām ir diezgan smagas blakus parādības, protams, un nav viņas patīkamas lietot, maigi izsakoties, ja? Un to, ka kāds man saka, mīļais draugs, tas nav nekas slikts. Tas īstenībā ir apdāvinātības zīme, ja? Katrs normāls dziednieks to redz. Un tu sāc domāt, varbūt tiešām, varbūt man jātaisa dziednieka karjera, nevis jāiet pie psihiatra. Kurš man pateiks, kas tas ir? Un šajos apstākļos, es domāju, tāds veselīgs skatījums ir ļoti labs. Ka tu saproti, ka jā, nu, tam visam ir iespējams atrast ļoti konkrētus skaidrojumus. Un to ir iespējams ārstēt, un to ir iespējams risināt. Nevis par to pārāk sajūsmāt. Jā, bet tad ir jau. Jā. Jā, nu tie ir atkal jautājumi par to, vai ne, kāpēc rodās tāda sajūta, ka tūdaļ kaut kas notiks, un tas arī piepildās. Atkal varētu būt ļoti dažādi, mēs to varētu skaidrot. Redziet, nu, no vienas puses, kas mēs kā cilvēki esam, nu to vienmēr, protams, jāatcerās. Kas mēs kā cilvēki esam, lai mēs tagad uzliktu robežas tam, kādā veidā šī pasaule būvēta, Kāpēc, lai mēs neiedomātos, ka Dievs šajā pasaulē darbojas veidos, kurus mēs arī līdz galam nesaprotam. Bet es jums tomēr sacīšu, ka arī šīs parādības lielākumties mums ir jāskaidro kā tādu, nu, ja gribat, jā, tiešām Dieva dotu intuīciju vai tādu priekšnojautu, kura veidojas no visa tā, kas mums ir līdz šim mūsu psihē uzkrāts, mūsu apziņā ienācis, un no tā mēs veidojam kādu priekšstatu par to, kas būs nākotnē. Ja tam ņemiet vērā, ka ļoti daudzos gadījumos mūsu psihi izspēlē joku.
Proti, ka tad, kad lieta ir notikusi, mēs sākam atcerēties to, ka mēs to jutām. Ja? Un, saprotiet, ja tā lieta nebūtu notikusi, tad mēs neteiktu, ka vakar man bija tāda sajūta, ka kaut kas notiks, tikai nenotika. Tad tu atcerētos to apmēram tā, ka vakar bija vienkārši līdz gastaugs, man, un tur man kaut kas tur sāpē, bet nu, mazums kas, vai ne? Bet tagad tu atceries, bet tas bija tas, vai ne? Un ļoti daudzos gadījumos šādi joki ar mums tiek izspēlēti. Tāpēc es vēlreiz jūs sacīšu sakojoši. Tad, kad, nu, ja tā varētu man teikt, es varētu teikt, ja tad, kad Dievs, patiešām Dievs ar jums darbosies, tādā veidā, ka viņš ļaus jums kaut ko redzēt vai zināt un tā tālāk, tas vienkārši notiks. Jūs to redzēsiet, zināsiet un tas tā būs. Bet, ja vien jūs varat, es jūs ļoti aicinu arī šādas lietas neuzskatīt par kaut kādu savas īpašas apdāvinātības zīmi, neuzskatīt to par kaut ko vairāk nekā tas ir, pieņem, ka tāda sajūta man ir veidojusies un vienkārši doties uz priekšu. Es vēlreiz jums teikšu, tas ir vienkārši iemesla dēļ. Garīgums nozīmē garīgumu. Tas nozīmē tavu pozīciju šajā pasaulē. Es noliedzu visus fenomenus. Es pats tagad brīnos par sevi, vai ne? Bet, nu, ko lai dara? Tāds es esmu. Jā. Ļoti labi. Labi. Cik labi, ka tas tā ir. Nē, bet tiešām, tā ir, es piekrītu. Es piekrītu. Piedodiet, lūdzu, par maldīgiem priekšstatiem. Ir arī desmit minūtes. Bet ir arī ilgāk. Bet tas ir normāli. Labi, mīļie draugi, varbūt vēl kaut kas. Jeb... Patiesai garīgai pieredze, vai jūs varat dot piemēru? Oh, kā mēs varam zināt, ka viņi mums bija un ka viņi būs patiesa garīga pieredze? Redz, mums ir svarīgi ārējie atskaites punkti. Un proti šajā gadījumā mēs kā atsevišķs indivīds, patiesību sakot, praktiski nevaram nošķirt lietas. Mēs vienkārši redzam to, ko mēs redzam, neredzam to, ko mēs neredzam. Un mūsu apziņa, viņa vienkārši, nu kā lai pasaka, ka to, ko viņi redz, un to, ko viņi neredz, viņi pat nezin, ka viņi neredz viņu. Tāpēc mums ir svarīgs ārējais atskaites punkts. Un kristietība, tāpat kā visas lielās reliģijas, ir uzsvērus vienmēr, ka mums ir svarīga kopība. Mums ir svarīga kopība tagad, kā cilvēki, mums līdzās draudze, baznīca, kopiena. Un mums ir svarīga kopība laika ziņā, proti tradīcijas ziņā. Un šīs divas kopības ir tās, kas līdzsvaro mūsu garīgās pieredzes. Līdzsvaro patiesībā visu mūsu pieredzi. Un proti tādā nozīmē, ka mēs esam aicināti iepazīties cits ar citu pieredzi. Proti cits ar cita sajūtām, cits ar cita uztvērumiem par šo pieredzi. Un tad mēs atšķirsim dažas lietas. Mēs atšķirsim, piemēram, situācijas, kurās mums notiek kaut kādi spilgti uzliesmojumi, kuru rezultātā mēs jā, kaut ko nesaprotam piedzīvojam vai mums liekas, ka mēs tagad kaut ko zinām. Mēs to atšķirsim no situācijām, kuras tradīcija un citi cilvēki mums apliecinās, kā patiešām cilvēka dzīvi mainošas. Ka viņas ir tiešām cilvēka dzīvi mainošas. Viņas ir ar ilgstošu nozīmi. Un es, piemēram, sacītu, nu kas ir patiesas garīgas pieredzes? Patiesas garīgas pieredzes būs tie mirkļi, kad mēs, piemēram, tīri cilvēcīgi, mēs būsim piedzīvojuši no kāda cilvēka mīlestību, piedošanu, žēlastību. Ļoti garīgas pieredzes, draugi. Daudz garīgāks par eņģeļu hierarhijas ieraudzīšanu. Jo tanī brīdī tās atstājas mums milzīgi iespēju. Piemēram, mācekļi sastopoties ar Jēzu piedzīvo milzīgu garīgu pieredzi ar to, ka viņi sastopas ar kaut ko reāli, dzīvu cilvēku. Bet tās varbūt arī iekšējas pieredzes,
kur, piemēram, izejot cauri ļoti turbulentam periodam savā dzīvē, tu lūkšanas laikā piedzīvo to, ka tu šīs turbulences palaid vaļā. Piedzīvo to, ka tu uztic savu dzīvi Dievam. Nu, šīs te, piemēram, nu, tikai piemēri, protams, vai ne? Un tās būs noteiktas izjūtas, tās būs noteiktas pieredzes. Varbūt, ka tas notiks vīzijas veidā. Starp citu, dažos gadījumos tas kombinējas. Kad tu, piemēram, redzi, kā tu savus, nezinu, savas problēmas kā lielu maisu iemet upē un viņš aizpeld. Varbūt, ir cilvēkam tas tā notiek, kuriem, tiksim, psihi tādā veidā darbojas. Bet tās būs šīs autentiskās pieredzes. Bet ja tu būsi redzējis vienkārši vīriņu sev blakus, kurš pēc kāda laika tur vairs nebūs, baidos, ka tā būs pieredze, kuru kopējā tradīcija sacīs, ka tā ir drīzāk pieredze, kuru vajadzētu varbūt ignorēt, vai drīzāk uzdot šos jautājumus, kas te tika uzdot, varbūt tas vienkārši liecina par kaut ko pavisam citu. Ja? Tā kā es uzskatu, ka mēs sastāvam no pieredzēm, mēs mainamies no pieredzēm, mēs augam un veidojamies tikai no pieredzēm. Skaidrs. Bet es runāju par to, ka šīs pieredzes ir arī dzen ļoti, ļoti saistītas ar mūsu dzīvi, kurā mēs esam, kurā Dievs mūs ir ielicis un to, kā mēs šajā dzīvē dzīvojam. Tas, kas maina jūsu attieksmi pret lietām. Jā, jūs teiksiet, bet spilgtas halucinācijas, ja spilgtas vīzijas taču var mainīt cilvēku. Nu, tādā ziņā, ka tu pēkšņi ieraugi Dievu, vai ne, un tad tu sāc dzīvot savādā. Es ielikšu mazliet viņu atkal skeptisku notu tajā. Es teikšu, vai tikai nav tā, ka tā vīzija vienkārši kopsavalk un kaut kā iezīmē un kaut kā apstiprina un iedod virzību tam, kas ir jau bijis un tevi nobried. Ja? Saprot? Ka nevis ir tā, ka vienkārši tu esi kaut kā pilnīgi nesaistīts ar lietām, un tad pēkšņi tu pilnīgi mainies. Ir tādas stāsti dzirdēti, bet arī pat tur, man liekas, ka tur ir bijis tāds iepriekšējais sagatavošanās process. Tāpēc es sacītu, tas, kas cilvēku visvairāk maina, ir taustāmā dzīvā pieredze. Beigās, tāpēc mēs šeit dzīvojam. Un šī pieredze, jā, dīvainos veidos, neparastos veidos parādās mūsu uztverē, mūsu iekšējā pasaulē. Tā kā es nenoliedzu autentiskumu, bet es tieši aicinu šo autentiskumu meklēt, nu, realitātē, meklēt viņu pasaulē, kurā mēs esam. Traki. Traki neinteresanti, vai ne? Jeb interesanti, es nezinu. Man pašam liekas, ka, protams, būtu interesanti nevis kaut ko redzēt, bet atkal nots uzbiedējoši. Bet tāpēc, mīļie draugi, mans šovakar aicinājums bija tāds, un ļoti jauki, ka te daži cilvēki to vēl ielika klāt. Ja mūs tas uztrauc, ja mēs redzam, ka tas mūsu dzīvē atkārtojas, nebaidīties no tā, nekaunēties no tā, uzdot savu jautājumus, kāpēc tas ir, bet neiet tajā virzienā, kad jūs ticat tai virspusē. Mēģiniet ieskatīties mazliet sensīgāk.